Re! Viss ēters ir te! Šonedēļ Bērnu klīniskā universitātes slimnīca ziņoja, ka pat labam ir pārslogota neatliekamās palīdzības sniegšana slimnīcā. Un par to plašāk mēs šorīt izvaicāsim slimnīcas virsārsti Renāti Snipi. Labrīt! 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 Renāti, stāstiet, kāda pat labam ir situācija Bērnu slimnīcā, cik saspringts šis laiks šobrīd ir mediķiem un kas varētu būt tie iemesli, kādēļ vērojama tādu mazo pacientu skaita pieplūdumu slimnīcā? Jā, nu mēs šobrīd izjūtam to, ko jau varēja prognozēt, ka tā arī būs pēc stingrās mājasēdes beigām. Ir tiešām šis ļoti pieaugošais gan augšējo un dziļo elpceļu infekciju skaits, gan arī dzen zarnu infekciju skaits. Ja vienkārši sakot, nāk ļoti daudz bērniņi ar klepu, ar laringītu, ar caurējām, ar vemšanām. Un tas, ka ja cilvēki ilgstoši ir bijuši izolācijā un tad atkal ciešāk satiekoties, nu šīs slimības pieaug, par to jau brīdināja vasarā dienvidu puslodi, ka viņi to novēro. Tāpat arī Eiropas publikācijas bija par to, ka ja ciešāk kontakti ir, tad arī šīs infekciju pieaugums ir neizbēgams. Mēs tiešām to ļoti jutām stingrās mājasēdes laikā, ka bija iestājies tāds nosacīts miers, jo, kā mēs labi zinām, tad bērni ar Covid infekciju slimo vieglāk, un stacionēšana ir vajadzīga labi, ja 1% bērnu, un tajā laikā, kad bija Covid stingrā mājasēde, tādēļ, ka pieaugušo slimnīcas bija ļoti, ļoti pārslogots tieši ar Covid pacientiem, pie mums bija diezgan mierīgi, bet šobrīd, kad atkal visi satiekās, ir milzīgs pacientu pieplūdums, un tāpēc mēs tiešām aicinam viens. Ja bērniņam ir pozitīva Covid infekcija, tad noteikti pirmā, otrā diena nav laiks, kad braukt uz slimnīcu. Bērni ar Covid slimo viegli, un vienkārši jābūt mājās, jālieto daudz šķidrums, ja ir augsta temperatūra pazeminošie līdzekļi, un jābūt ciešā saziņā ar savu ģimenes ārstu, tieši tāpat arī dzen visu pārējo infekciju gadījumā. Ja tomēr ir kaut kāda iemesla, kuru dēļ jūs raizējaties, un ģimenes ārsts nav sasniedzams, jo es ticu, ka viņi arī ir ļoti, ļoti pārslogoti, mēs piedāvājam iespēju sazināties nu, diennakts laikā ar mūsu pediatru, kurš attālināt sniegs konsultāciju un vajadzības gadījumā ieteiks, ir vai nav jābrauc uz slimnīcu. Tieši tāpat arī, ja nu ļoti jūtat, ka vajag braukt uz slimnīcu, iesakam izmantot iespēju klātienē pediatra konsultācijām Gaiļezerā, respektīvi visi, kas dzīvo Daugavas labajā krastā Vidzemē. Ja nu jums klātienes pediatra konsultācija ir vajadzīga, droši tieši Gaiļezera slimnīcu, jo tur šo pacientiņu ir mazāk, jo šobrīd nu, mums diennaktī ir ap 140 pacientiem, kas iziet caur vienības gatavs neatliekamo palīdzību, un tas gaidīšanas laiks var būt ļoti, ļoti liels. Un tāpat arī es ļoti aicinu skatīties mūsu mājas lapā BQSLV, kur mēs esam sagatavojuši daudz padomus vecākiem, ko darīt ar nu, pie visbiežākajām akūtajām saslimšanām. Un jūs noteikti paši arī varat saprast, ko varam darīt mājās, kāda ir sarkanā karoga simptoma, kad vērsties slimnīcā. Sakiet, lūdzu, cik liela daļa no tiem bērniņiem, kas iziet cauri uzņemšanas nodaļai, reāli arī nonāk slimnīcā, ka stāvoklis tiešām ir tik nopietnis? Nav, mēs stacionējam nu, kaut kādu ceturto daļu, nevairāk. Jo pārsvarā tie bērniņi diennakti paliek nu, mūsu observācijas nodaļā un tiek izrakstīti mājās. Bet runājam vēl par Covid saslimušajiem bērniņiem. Cik šobrīd bērnu slimnīcā ir stacionēta? Tas skaits ļoti svārstās, jo atkal, kā jūs uzsvaru, ir milzīga atšķirība no pieaugušajiem. Ja bērniņu stacionē, viņi parasti nav ilgāk par divām, trim dienām nu smagos gadījumos, un tāda ir ārkārtīgi reti, tā varbūt nedēļa. Un līdz ar to, ja mēs paskatāmies periodu no oktobra beigām līdz šim brīdim, tad lielākais skaits mums ir bijuši 14, bet faktiski tie ir ne tikai bērni, jo ja viņi kopā ar Covid pozitīvu mammu, un viņi ir gana slima, ka nu, viņai ir vajadzīga palīdzība, mēs arī viņai formējam slimības vēsturi. Nu, piemēram, vakar bija viens bērniņš, ja? No 14 nu, ļoti tiešām svārstās, varbūt divi, varbūt pieci. Jā, un sakiet, lūdzu, noteikti šobrīd ir daudz vecāki, kas prāto par to, ka vai un kad un kā potēt savu bērnu pret Covid. Bērnu vecumā no 5 līdz 12 gadiem. Kādi būtu jūsu padomi?
Skaidrs ir tas, ka vistrauslākā sabiedrības daļa ir tieši seniori. Un tāpēc mēs joprojām arī kā bērnu speciālisti sakam primāri pierunājiet omītus un opīšus vakcinēties. Ja mēs runājam par bērniem, tad teorētiski individuāli augstās risks smagākai slimības gaitai ir bērniem ar hroniskām saslimšanām. Tie būtu bērni ar onkoloģiskām slimībām, bērni ar cukura diabētu, ar lieko svāru, ar hroniskām sirds un plaušu slimībām. Nu, bet atkal, ja apkopo Eiropas datus, kur bija par 820 tūkstošiem bērnu, kur ir saslimuši ar Covidu, tad, kā jau es teicu, slimnīcā nonāk drusku vairāk par 1%, un faktiski nepārliecinoši, tikai ceturtajai daļai bija šīs hroniskās slimības, kas nozīmē, ka šī hronisko slimību bērniņi būtu jāvakcinē primāri, bet principā ļoti milzīgi augsts risks pat viņiem nav jāapkopo nu šos pēdējo gadu datus. Jā, nu starp citu, pēdējā laikā gan publikācijās parādās informācija, ka šis jaunais omikrona paveic, tas gan tieši vairāk bērniņus skarot, vismaz Dienvidāfrikā tā ir novērots. Jā, un tāpēc visiem bērniem, kuru vecāki ir gatavi viņus vakcinēt, tajā brīdī, kā mums būs vakcīnas, un mēs prognozējam, ka tas būs nu, pēc decembra vidus, mēs noteikti prioritāri organizēsim nu, tieši šo bērnu vakcināciju, ja vecāki šādu izvēli ir izdarījuši. Un tieši tāpat vecāku zināšanai, ja jūs izdarat izvēli un bērniņi gribat vakcinēt, tad to droši var darīt, ja kurā vietā, kurā bērniņš saņem vakcināciju atbilstoši kalendāram. Tātad visas šīs iestādes, kuras veids bērnu vakcinācija ar atbilstošu kalendāram, viņi tiks, tur arī būs šīs Covid vakcīnu piegādes. Jā, un sarunas uzlēgumā, protams, ka ziemas sezona nāk ar savu aktualitāti arī bērnu traumu ziņā. Kas būtu tas, ko bērnu slimnīcas mediķu atgādinātu par drošu un atbildīgu ziemas prieku baudīšanu? Jā, no vienas puses jau pat negribas runāt, lai kādam tā jocīgā doma galvā neienāk, bet nu tomēr vēlreiz pieminēšu, kas arī ļoti plaši izskanēja dažādos masu saziņas līdzekļos. Jebkura pasažiera, kur nu vēl nepilngadīga, vizināšana aiz automašīnas piesietās ragaviņās pūšļos un tā tālāk, tā ir, nu, tā ir vardarbība, nekā citādāk mēs šo nosaukt nevarētu. Un, ja mēs runājam par nu, normāliem ziemas priekiem, mēs tiešām atgādinām, kad ar bērnu pārunāt drošus nu, teiksim, ragaviņu vizināšanās nosacījumus, skatīties, lai šķēršļi nav ceļā, lai nav risks izbraukt uz braucamās daļas, lai nav risks, kad vairāki braucēji saskrienās. Noteikti daudz drošāk ir braukt ragaviņās pa vienam, nevis pa divi. Tāpat, ja slido, tad uz drošām ūdens tilpnēm ar sargiem, ar ķiverēm. Nu, tiešām, mēs diezgan plaši par to runājām, un mūsu mājas lapā ir burvīgi vizuālīši par šiem atgādinājumiem, tā kā mēs aicinām apskatīties un ar bērniem to visu kā.